Nepilngadīgo bērnu dabiskie aizbildņi ir viņu vecāki, un jāņem vērā, ka kopīga aizgādība turpinās arī tad, ja vecāki ir šķīrušies un varbūt kopā nedzīvo. Bērns atrodas vecāku aizgādībā, un vecākiem ir pienākums rūpēties par bērnu, kas ietver arī tiesības noteikt bērna dzīvesvietu, tostarp arī ģeogrāfisko dzīvesvietu. Šajā lietā abiem vecākiem ir vienāds tiesību apjoms, un proti visos bērnam būtiskos jautājumos bērna vecākiem ir jāpieņem saskaņots lēmums. Strīdus starp vecākiem izšķir kompetenta valsts iestāde, nevis vecāks vienpersoniski. Vecāks vienpersoniski nav tiesīgs pieņemt lēmumus, pat ja uzskata, ka viņa rīcība ir bērna interesēs. Ja otrs vecāks nerūpējas par bērnu, tad ir iespēja nodibināt viena vecāka atsevišķu aizgādību. Bet arī to var izdarīt vai nu abiem vecākiem vienojoties, vai, ja vecāks nepiekrīt, tad tiesas ceļā, bet nekādā gadījumā to nevar izdarīt vienpersoniski. Ja nav nodibināta viena vecāka atsevišķa aizgādība, tad vecāks vienpersoniski arī nav tiesīgs risināt jautājumus, kas izriet no aizgādības tiesībām. Piemēram, mainīt dzīvesvietu un izbraukt no valsts ar bērnu, izlemt ar ārsniecību saistītos jautājumus vai izglītības jautājumus. Ja ir strīdi starp vecākiem par šiem jautājumiem, tad tie ir risināmi tiesību aktos noteiktajā kārtībā bērna pastāvīgās dzīvesvietas valstī, nevis pēc bērna vai vecāku pilsonības valsts. Tāpēc, izvēloties savu un bērna pastāvīgo dzīvesvietu ārpus Latvijas, ir svarīgi jau iepriekš veikt preventīvus drošības pasākumus, kas varētu būt iespēja noskaidrot par tiesisko regulējumu, kāds pastāv konkrētajā valstī, uzzināt, kurās iestādēs varēs vērsties pēc palīdzības, ja tāda nepieciešama būs, kāds ir palīdzības saņemšanas kārtība, veids, termiņu un tam līdzīgi jautājumi. Iespējams, kā situācijas risinājums varētu būt arī jau iepriekš saņemta piekrišana no otra vecāka, kam ir jābūt obligāti publiski ticamai, apstiprinātai notariāli vai citādi publiski noteiktā kārtībā, kurā vecāks jau iepriekš dot otram vecākam atļauju izbraukt no valsts, bet ja strīdus gadījumā jau ir notikusi konfrontācija starp vecākiem un iespējams pat ir notikusi vardarbība starp attiecībā pret bērnu vai attiecībā pret vecāku, tad ir jāizmanto savu interešu un bērna interešu aizsardzībai tiesiski instrumenti, kas bija paredzēti, kas ir paredzēti šādu konfliktu risināšanai pastāvīgās dzīvesvietas valstī. Bēgt no valsts nedrīkst. Šādi rīkojoties upuris faktiski kļūst par pārkāpēju, jo ir pārkāptas otra vecāka tiesības uz aizbildnību, un konflikts nav ticis risināts tiesiskā ceļā. Saskaņā ar Hāgas konvenciju par starptautiskās bērnu nolaupīšanas civiltiesiskajiem aspektiem tas tiek kvalificēts kā nelikumīga bērna aizvešana. Vecāka status pats par sevi nepiešķir, neapliecina rīcības pareizīgumu, nepiešķir garantiju tam, ka tieši konkrētā vecāka, kurš ir pametis valsti ar bērnu, rīcība ir pareiza. Ir jāņem vērā, ka ir otrs vecāks ar tieši tādām pašām tiesībām, kuram noteikti ir savs redzējums, savs viedoklis par tiesību, un to, kura viedoklis no abiem vecākiem ir pareizs un kā ir labāk nodrošināmas bērna tiesības un intereses, izšķir kompetenta iestāde. Vecākam, no kura bērns aizvests un kura aizbildniecības tiesības tādā veidā ir pārkāptas, ir tiesības lūgt savas valsts kompetentās iestādes iesaistīties un izdot rīkojumu par to, ka bērns ir jānogādā atpakaļ pastāvīgās dzīvesvietas valstī, kurā tad ir arī risināmi aizbildniecības strīdi.